Šodien par Saeimā gaidāmajām valsts prezidenta vēlēšanām uz sarunu esam aicinājuši arī politologu Filipu Rajevski. Labrīt. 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 Jā, mēs arī politiķiem šorīt jautājām, kāda ir prognoze par to, vai šodien vispār tiks ievēlēts valsts prezidents. Es domāju, ka tā prognoze ir, ka ļoti liela iespējamība ir, ka kas tiks par ievēlēts. To liek tā secināt? Klausoties, ko runā politiķi intervijās, telefona intervijās, man visvairāk patīk, ka Brigmaņa kunga tā pozīcija. Man jau šķiet, ka tā Latvijas politiskā kultūra ir tāda, ja kaut kāds politiskais spēks ir pret kaut ko un tā cieti pret. Viņi diezgan uzreiz arī pasaka, viņi pret un viss. Tā mirklī, kad sākās šis, mēs pieņemsim lēmumu un viss būs labi, un tad jau domāsim, un tad jau risināsim, tad liekas, ka viņi saprot, ko viņi darīs, un viņi arī virzīs to lietu uz to, ka prezidents tiks ievēlēts, un šoreiz viņiem ir milzīgi ietekmi šo procesu. Jā, šī tā dēvētā zelta kārts, kas kā publiski arī izskanēs, ir šoreiz tieši ZZS rokās, cik liela loma tai varētu būt? Es viņu nesauktu pa zelta kārti, bet viņiem ir ļoti veiksmīga pozīcija no tās opozīcijas puses. Viņi neļauj sabloķēties jebkuriem diviem spēkiem koalīcija, diviem mazākajiem partneriem. Un šajā situācijā, jo vienmēr viņiem jāatskatās uz to, ko ZZS, kāda būs ZZS pozīcija, un vai gadījumā kādu no viņa neizdomās koalīciju aizvietot ar ZZS. Līdz ar to viņu funkcija varbūt ir netik daudz izšķiroša balsojumā, cik izšķiroša koalīcijas partneru attiecībās. Tātad tas varētu mainīt koalīcijas partiju attiecības, mainīties arī pat valdošā koalīcija? Es domāju, ka tur varianti ir ļoti daudzi, kas viss var būt, un tas ļoti lielā mērā parādīsies balsojuma rezultātos, kāda varētu būt tālākā rīcība ar koalīciju. Izskan, protams, arī publiskajā telpā dažādi viedokļi par to, ja mainītos valdošā koalīcija, tad, piemēram, varētu būt Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība partija progresīvie. Nu, atceramies, ka pēc vēlēšanām veidojot šo valdību Jaunā vienotībā ar Zaļo un Zemnieku savienību, bija tāda diezgan krietna sarkanā līnija. Tas ir arī Aivar Lemberga kontekstā jautājums, vai šobrīd šīs sarkanās līnijas, ja šāds variants būtu, tad viņas vienkārši tiktu pagaisušas. Ir līnijas, kas nepagaist, un ir līnijas, kas izbalē pēc vēlēšanām, un šī skatās tās līnijas, kas ir višķi pabalējusi. Un mēs esam redzējuši, ka ZZS ir izgājis caur kongresu, ir ievēlēts jauns priekšsēdētājs, mēs skatāmies, kāda ir arī frakcijas vadība. Teiksim tā, viņi arī signalizē, ka viņi ir mainījušies un ka viņus interesē būt valdībā un viņi ir gatavi uz daudziem kompromisiem. Ja, tādā gadījumā šim trio būtu 52 balsis. Es par šo trio drusku esmu skeptisks. Es domāju, ka šis trio ir tāds ļoti veiksmīgi radīts politisks konstrukts tieši tā, lai turētu spriedzē Nacionālo apvienību un apvienoto sarakstu. Jo mēs jau redzam arī, ka Nacionālā apvienība ir spriedzē, jo paziņojums šodien no rīta Raiva Dzintara, ka viņi lems pirms katra balsojuma, kā viņi balsos, tas vien norāda, ka viņi tomēr zināmā spriedzē par to, kas tad notiks tālāka koalīcija. Jūs minējāt, ka diezgan liela iespēja ir, ka šodien nākamais valsts prezidents tiks ievēlēts. Jūsu prognoze, vai tiks ievēlēts ar 51, 52 balsīm, vai tomēr ar lielāku balsu skaitu? Nu, tādu ievērojumu lielāku. Vismaz ar 51. Vismaz. to ir grūti pateikt, jo te ir ļoti interesanti, pirmkārt, kurā balsojumā viņš tiks ievēlēts. Un tas ir ļoti lielā mērā noteiks arī to balsu skaitu. Jo, ja notiek tas balsojumā, kad paliek divi kandidāti, tas būs viens balsu skaits. Un, ja ir situācija, ka ir viens kandidāts tikai un pa vienu jābalso, un tas jau būs stipri tāds moments, kas radīs vēl lielāku saspringumu koalīcijas partneros. Jo, ja ir viens kandidāts, tad jābūt ļoti nopietniem argumentiem. Arī, ja mēs skatāmies uz apvienoto sarakstu un Nacionālo apvienību, kāpēc, lai viņi šo vienu kandidātu, un tas visdrīzākais varētu būt Edgars Rinkevičs, kāpēc viņu neatbalsta? Tad nepietiek ar to, ka mums ir savs kandidāts, jo savu kandidātu vairāk nav. Un vienkārši mums nepatīk tāpēc, ka vienotībai būs pa daudz varas. Tas arī īsti nav arguments. Prognozējat nervus kutinošus mirkļus?
Jā, es domāju, ka visi viens otram kutinās nervus. Jā, vēl starp citu runājot par Nacionālo apvienību, minējāt spriedzi arī viņiem. Visticamāk, gaidām šīs dienas laikā jau vēl lems, kā tad rīkosies mums katras balsošanas kārtas šodien. Bet kādā Nacionālajā apvienībā tā diezgan ilgi pieturējās pie savas kandidātas, tādu pārliecinošu par Egilu Levitu virzīšanu, jo skaidrs, ka tādu skaidru balsu vispār nebija atbalsta viņam. Bija tikai divas partijas publiski paudušas, tur nepietiek balsts un arī zemie reitingi. Es zināmā mērā domāju, ka tas ir moments, kur politiskā partija izrādīja savu lojalitāti savam kandidātam. Nu, ja mēs skatāmies reāli, tā ir trešā reize, ka viņi nominēja Levitu. Tad pirmā reize bija, kad Levitu neievēlēja, otrā reize, kad viņš kļuva par prezidentu. Tas nozīmē, ka viņiem būtu, lai pateikt, ka nē, mēs viņu nevirzīsim. Jāizsaka savi argumenti ļoti nopietni. Un viņi būtu ļoti kritiski argumenti, un es domāju, ka viņi nebija gatavi tādā veidā attiekties pret... Nu, tas, ziniet, kā politiķi nemīl atzīt savus kļūdus, un varbūt arī tas, ka Levita administrācija pārvērtās par to, par ko viņi pārvērtās, tā nav arī Nacionālās apvienības vaina. Tas ir vaina ir pilī, nevis Saimā. Un šajā gadījumā es domāju, ka viņi aizgāja pa tādu drošāko ceļu. Un sakiet, lūdzu, jūsuprāt, kāda loma šīs dienas balsojumos varētu būt arī citiem opozīcijas spēkiem? Nu, tā skaitā arī neatkarīgai deputātei Glorijai Grefcovai. Es domāju, ka šobrīd ir vēl koalīcijas partiju spēle, kur partiju disciplīnai ir ļoti liela nozīme, un tur tai vienai balsī nebūs tik liela nozīme. Vai disciplīna būs stingra, dzelžaina un nelokāma jūsuprāt šodien? Es domāju, ka jā, jo politiskiem spēkiem jāparāda, ka viņiem ir iekšējā disciplīna, runājot arī par nākošo pārmaiņām koalīcijā. Ja nav iekšējās disciplīnas, tad jautājums, ar ko runā tajā politiskajā spēkā, kurš var nodrošināt disciplīnu. Tas ir ļoti svarīgi signalizēt, ka mums ir kārtība iekšēji. Šorīt arī sarunā Augusts Brigmans prognozēja, ka nākamais valsts prezidents varētu tikt ievēlēts līdz Tumsiņas iestāšanai, citējuši viņu. Jūsu tā pārliecība prognoze par to, cik tad plašas debats, cik ilgs process varētu risināties saimstamā? Es domāju, ka diena jau paies, bet diez vai līdz tumsē būs jāvelk. Nu, līdz tumsē būtu ļoti ilgi šobrīd jāgaida, ņemot vairāk, ka tumšs... Cikos iestājas tumsē. Knapi tā arī iestājas, jā. Nu, ko šodien noteikti dažādām norisēm, bagātīga diena būs, kam sekot līdzi. Atgādināšu arī mūsu skatītājiem vēlreiz, ka Latvijas televīzijas pirmajā kanālā uzreiz pēc rīta panorāmas arī tieši raida no Saeimas nama. Protams, balsojumam varēs sekot līdzi arī sarunas ar politiķiem. Sekosim līdzi un paldies arī par plašāku analīzi šorīt.